Re, viss ēters ir te! Izstādi latviešu mākslinieki Penzas mākslas skolā var pielīdzināt stāstam par jaunību, kad latviešu mākslas klasiķi devās izglītoties uz Penzas mākslas skolu Krievijā. Izstādē aplūkojama Ramona Sutas un Aleksandras Beļcovas muzejā, un tā ievada stāstu par gleznotājas Aleksandras Beļcovas dzīvi un daļradi, kas tiks izvērsts apjomīgajā mākslinieces darba retrospekcijā Latvijas Nacionālā mākslas muzejā rudenī, un par to stāsta Ilze Strenga. Pēc visa tā mēs vairāk cienīsim paši savu tautu, te stipri mana starpību. Mūsu latviešu ērgļu sāk krievi stipri cienīt, un mums te izsaka lielu atzinību. Gleznotājiem Konrādam Bumanam 1916. Gadā bija tikai pāri 20, kad viņš vēstulē rakstīja par dzīvi Penzas mākslas skolā Krievijā. Arī Romanam Sutam, Jākabam Kazākam, Valdemāram Tonem un vēl citiem jaunajiem censoņiem nebija vairāk. Jau pirms kara 1911. Gadā uz Penzas devās mācīties Kārlis Baltgailis, un viņš sauca uz Penzas mākslas skolu jaunos mācīties gleznot realisma stilā. Studējot Penzas mākslas skolā, Jēkabs Kazaks arī aizsāka savu bēgļu ciklu. Pievēršanās bēgļu tēmai tolaik visiem modernistiem nozīmēja arī pacelt tādu aktuālu tēmu, jo faktiski viņi arī paši bija bēgļu statusā, gan arī palīdzēja atrast savu ceļu mākslā. Izstādē latviešu mākslinieku Penzas mākslas skolā unikāli gleznotāja Konrāda Ubāna arhīvi, un tur jauni cilvēki sadzīvi Penzā aplūkojumi spilgta un kolorīta. Tās ir viņa alkas pēc radošās brīvības. Te ir kaut arī attēlota mācības stunda, tur priekšā sēž tāds bārdains vīrs, un tur ir tāfeli, un tie atkal sēž tie jaunieši, vai vienkārši sadzīve, kā viņi istabiņās dzīvo, guļ, atpūšās. Un tad šeit arī ir attēlots, kā latviešu mākslinieki Penzā mākslas skolā liek savus darbus pie sienas, jo latviešu mākslinieki Penzā skaities kā tādi novatori, kā modernisti. Jaunie gleznotāji skolā gleznoja realisma stilā. Bet vēlāk otrā pusē audeklampa tapa darbi modernisma stilā. Latviešu jaunie mākslinieki vēlāk izaug par Latvijas modernisma meistariem. Viņi brauc uz Maskavu, uz Sergeja Ščukina šo te franču modernās glezniecības kolekciju, kur bija Matisse, Picasso un citi mākslinieki. Un tad viņi savus šos darbus tiešām arī taisīja tā kā tādas mazliet modernākas, ar asākiem kontrastiem vai mazliet deformētām ģeometriskām figūrām. Piemēram, šīs Romanas Sutas gleznojums appusējais. Otrajā pusē ir studiju darbs, tātad tāds portrets uzstādījums, un šajā pusē jūs redzat arī viņa tāds tā laika modernisma meklējums. Arī tas fona risinājums liecina par aizraušanos ar modernismu. Izstāda latviešu mākslinieku Penzas mākslas skolā aplūkojuma Beļcovs un Sutas muzejā Rīgā. Un tā iestāk stāstu par mākslinieci Aleksandru Beļcovu. Par viņu izstādi aplūkojuma būs rudenī Nacionālajā mākslas muzejā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.